Nu, čivrīju 7-2. A vienmēr sakot, uzfilmēja video par to, kā eļas, ko nozīmē šie te burtiņi un cipariņu uz eļām, uz motoreļām, automotoreļām. Un izvērsās diezgan liela diskusija. Un kā es sapratu, man ir jānofilmē vēl viens video, kurā es paskaidrošu dažas lietas, kurās ir diezgan kļūdaini tiek apspriestas šīnīte diskusijā. Tātad pirmais. Ja tev ir vecs automobīls, nu tā teikt ar vēsturisko statusu, viņā nekādā gadījumā nevajag liet mūsdienīgu sintētisko motoreļu, jo viņa ir šķidrāka un tecēs ārā pa visiem saļņikiem. Nu tad lūk, iepriekšējā video jau es paskaidroju, ko nozīmē šie te viskozitātes indeksi, un senajos laikos tanī mašīnā lēja, teiksim, eļu 15W40. Nu piemēram, ja? Nezinu, cik liels tas vēsturiskais status, varbūt vēl sajēja 30 laikos vai Nigrols vai kas. Bet nu atgriežamies pie kaut kāda, pieņemsim, 1989. Gada, kāds mans ir Ducato, piemēram, un tanī laikā, kad šo Ducato ražoja, teiksim, bija, piemēram, eļa tikai 15W40 un SGA klases. Nu, tātad, nu, pat arī droši vien SGA nebija. Tātad bija 15W40 un diezgan zemes kvalitātes eļa tā bija. Citu eļu, teiksim, tā nebija vienkārši, vai arī, ja viņas bija nesasniedzami dārgas. Līdz ar to šī vēsturiskā auto, tā teikt, lietošanas instrukcijā rakstīts vecīti, tev jālai iekšā 15W40 eļa. Bet eļu ražošana ir gājusi milzīgus soļus uz priekšu, un šodien ir pieejama arī, teiksim, 0W40 viskozitātes eļa. Kā jau es iepriekšējā video aprakstīju, tad šī te viskozitāte, kas ir pie silta motora, respektīvi pie motora, kurā tad tā eļa tecēs ārā, tad tā ir 15W40 un 0W40 eļām, tā viskozitāte, kad motors darbojas un ir uzsilis, nu eļa paliek šķidra tā kā, nu, teiksim, šķidrāka, ja? Viņas abas divas ir vienādas šķidras, viņas abas divas ir 40. Tad lūk tā seno laiku eļa bija 40 viskozitāte. Un mūsdienu supersintētika arī ir 40. Tātad tas vēsturiskais auto neko neiegūst, ja tu viņā lej iekšā to veco slikto eļu, ja tev izdodas tādu dabūt, un tu viņu ielej, tas tev nedos pilnīgi neko pozitīvu. Kāda tad ir atšķirība starp šīm eļām? Nu tāda, ka tai mūsdienu sintētikai, kurai, teiksim, tā nullīte vai piecinieks priekšā, viņa augstā motorā, kurš vēl nav uzsilis, tā eļa jau ir salīdzinoši diezgan šķidra, un kā tu to motoru pielai, tas motors uzreiz eļojās, un viss tiek eļa visur sasniedz, kur viņam jābūt. Savukārt tā 15W40 sevišķi kaut kādā augstākā laikā, iespējams, ka vispār sūknes sūknē, un tur ir redukcijas vārsts, kurš, ja viņš nevar saspiest spiedienu visās vietās, viņš lai vienkārši to eļu pataisa no apakaļ karterī. Nu, eļas sūknī tās redukcijas vārsts, bumbiņa ir atsprīt, teiksim tā. Nu, lūk, un var izrādīties, ka tu darbini to savu dīzeli ar 15 vēsturisko statusa dīzeli ar 15W40 eļu, un viņi pagaidām vēl neeļojās, jo motors nav uzsils, un vienkārši sūknes viņi tecina atpakaļ karterī. Tā ir viena lieta par šīm te viskozitātēm, kas nozīmē, nu, vai tad sintētika nav šķidrāka? Nē, sintētika nav šķidrāka. Tad, kad motors darbojas, 0W40, 15W40, 10W40, motora darba temperatūrā visām šīm te eļām ir vienāds biezība vai viskozitāte, un tā, kas ir 0W40 supersintētika, viņa nav šķidrāka, tad, kad motors ir uzsils. Savukārt, jā, viņa ir šķidrāka, kamēr motors ir augsts, bet viņa vienalga ir stipri viskozāka nekā ir darba temperatūra. Savukārt, pie mīnus 20 grādiem šie 15W40 eļa, varbūt vispār tam motoram vajag apakšā sakurināt ugunskuru no avīzēm, lai viņš kaut cik, nezinu, uzsilst un kaut ko sāk tur tā eļa vispār var cirkulēt. Nu lūk, tas, kas attiecas uz sintētisku vēsturiskajiem statusiem un tā tālāk, vēl viena lieta, kad vecāka automobīlī obligāti ir jālai iekšā tā eļa, ko ražotājs ir paredzējis. Nu lūk, un šeit es arī atsaucos, piemēram, uz savu Mercedes Vito, ar kuru es jau, man liekas, pēdējos, es nezinu, 10 gadus, es braucu ar 0W40 tīru sintētiku, jo tanī laikā, kad šis te Vito tika ražots, nu atkal tieši tas pats, tas ražotājs nevarēja paredzēt, ka būs, pieņemsim, tur SGA klases vai SF klases vai vēl kaut kādas klases eļas, vai ACA 4, pieņemsim, viņiem tur bija kaut kāds, teiksim, ACA 2 tajos laikos, un viņi uzrakstīja uz tā vāciņa, vecīt lēja 10W40, un tu, teiksim, SF klases eļu. Bet mūsdienās jau ir daudz augstākas klases eļas un ar labākām viskozitātēm tam motoram saražots, tāpēc arī tanī vecajā, teiksim, nevienmēr ir tā, ka jālē tas, kas ir tanī seno laiku specifikācijā paredzēstai salīdzinoši vecajai mašīnai.
Jo tu labāk eļu ielies, jo labāks rezultāts arī būs motoram. Viņš vienkārši mazāk dils. Nebūs augstā, no augstais starts, kad tu viņu pielaidīsi, viņš jau uzreiz eļosies. Un vēl viena lieta, protams, kad ir eļas ar specifiskām piedevām. Tātad eļas, kuras ir piemērotas DPF filtriem, nu, motoriem, kuriem, teiksim, ir tur DPF filtrs, un eļas, kuras nav piemērotas šiem te motoriem, kuras tu tur nevar liet tādā motorā, jo tur kaut kā pat neliela sadagušās eļas daļiņa var bojāt, piemēram, šo te DPF filtru vai katalizatoru. Līdz ar to, jā, skaidrs, ir noteikts klasifikācijas, tur priekš pumpedūze motora, priekš Forda, priekš Renault, priekš vēl kaut kā, tātad ir šīs te klasifikācijas. Un nav tā, ka viena alga. Tu teiksim, šo teikt kaut kādu parasto 10-40 eļu ielē pasātā pumpedūzē, protams, ka tam motoram uzreiz nekas nenotiks. Bet ilgtermiņā, pēc tiem 200-300 tūkstošiem, kurus tu nobrauksi savu 15 gadu laikā, tas motors var dot par sevi zināt, ātrāk izdils un sevi, nu, pumpedūzē arī droši vien pēc 100 tūkstošiem jau būs čau, ja tu tur lies nepareizi eļu. Jo pumpedūzes motoram ir kaut kāda speciāla preclīdes piedeva, kur darbojas uz ļoti lielām slodzēm, un tātad šī sadalene, kas spiež uz sprauslām, nu neizdils tik ātri. Protams, kad pumpedūzes motorā jālie šī 504, tur 701, vai nu kāda, nu viņa tā specifikācija tur ir, es no galvas neatceros, bet jā, tātad jālie tā eļa, kura ir piemērota šim te motoram. Ja pēc 5 gadiem uzražos eļu, kura būs pumpedūzes specifikācijās, bet pieņemsim klasi augstāk, pieņemsim pēc ACA klasifikācijas, tu varēsi liet, protams, to, jo šodien varbūt tāda eļa vēl nav uzražota. Līdz ar to, nu cerams, es atbildēju uz šiem te jautājumiem, kuri radās, tā teikt, maniem subscriberiem un followeriem un citiem interesantiem, vai tieši otrādi antifollowveriem. Bet šeit jums jāsaprot sekojošās lietas, kuras es viss aprakstīju, nu es domāju, kad ir saprotams, un tātad šīs te lielās kļūdas, jā, un vēl. Vai var, teiksim, liet 0 vai 40 eļu motorā, kuram bija paredzēta, nu, 15-40 eļu? Jā, protams, 0 vai 40 no 15-40 eļas, tā modernā mūsdiena sintētika 0 vai 40 atšķirsies ar to, ka viņa jau augstā motorā ir spējīga šo motoru jau eļot. Savukārt tā 15 vai 40, jā, tev ir jāpielēž tas motors uz maziem apgriezieniem ilgstoši jāsilda, lai tu vispār kaut kur varētu braukt. Tātad 0 vai 40 ir labāk par 15 vai 40 un ir labāk par 10 vai 40 un ir arī labāk par 5 vai 40 sintētika. Tur arī nav šaubu, nu, bet, protams, kad jāpievērš ir uzmanība šīm te klasifikācijām, ja tur ir kaut kas speciāls, kā priekš pumpedūzes, Volvo, tur vēl Fords, nu, un tā tālāk. Cerams, paskaidroju saprotam, tas arī viss otrais video. Davai, pišķeli juhu!